Tā. Smarža. Smarža. Mēs tagad pieiesim pie tortēm. Nu, vai nav brīnišķīgas? Vai nav brīnišķīgas? Tā dažas ir noteikti ar rumu. Es nezinu, kāpēc man liekas, ka konditori ļoti labprāt kukām gāž klāt rumu. Te, kas ir forši, te var arī redzēt, kā tas viss top. Nu, tad kulināriem ir jāprat, konditoriem ir jāpierod pie tā, ka viņu darbu var redzēt no zāles. Un viņi droši vien sākumā mulsa, bet pēc tam visdrīzāk pierada. Un tagad viņi ir kā uz paplātes. Tas nozīmē, ka viņi nevar atļauties, piemēram, pirkstu kaut kā mīklu, kaut kādu ķeckātu, ko es, piemēram, vienmēr daru. Un visam jāskatās tīri, kārtīgi un glīti. Es vienkārši parādīšu, kur šitās te, piemēram, ir meksikāņu groziņš. Ir ļoti pikanta lieta. Nu, viņas baigi labi var paēst. Viena tāda groziņa. Un dārziņu kūciņi tas pats, tikai tas ir samērā vieglāks, tāpēc, ka tur nav gaļīgšā. Man ļoti gribētos uzzināt, vai tā smilšērkšķa kūka ir smilšērkšķa kūka. Ja. Viņi nesakratīsies līdz vakaram, mēs ar mašīnu brauksim. Nu, ja tā ļoti kratīsieties, tad sakratīsies. Nu, labi, dodiet man vienalga. Nav tāda ļoti jūtīga. Nu, nosveriet, iedodiet. Nosverams. Jā. Tūlīt mūsu radošā grupa ēdīs milzīgos eklērus. It kā ar šokolādes muzeju nebūtu šodien gana. Nu, bet mēs jau tikai garšojām, viņš jau strādāja. Nu, labi. Nu, labi, pierunāja. Labi, drīkst. Patiesībā operators nekad neredz operatoru. Operators ir tieši garš, tā kā ģimnāzisti. Viņam nekas nekait. Labi. Rekur, Angry Birds, lidojošā cūka. Iesit durvis tu torti. Dodamies. Atpakaļ mašīnu.